Čau, mani sauc Zana Milzeraima un prieks tev redzēt šeit. Es ar savu ģimeni šobrīd jau vairāk kā 50 mēnešus dzīvojam Balī. Šajā video es tev pastāstīšu, kāda ir situācija šobrīd ar vīzām, kā var iekļūt Balī un arī kur vislabāk apmesties dzīvojot ilgstoši Balī. Šis ir ļoti bieži uzdots jautājums man personīgajās ziņās un katru reizi es mēģinu to stāstīt un paskaidrot, bet domāju, ka būtu ļoti vērtīgi beidzot uztaisīt video. Šobrīd situācija Balī ir salīdzinoši nemainīga, neņemot vērā to, ka gada sākumā Balī bija pavisam ciet, tad šobrīd tas ir tā kā atkal pa pusē vaļā, respektīvi iekļūt Balī var ar biznesa vīzu, kas sniedz iespēju palikt Balī līdz 6 mēnešiem. Šī vīza izmaksā aptuveni 400 līdz 500 dolāru. Vīzas cena arī var ļoti variēt. Tas ir tas, cik ātrā laikā jūs šo vīzu varat iegūt, pie kāda aģenta jūs to taisat, bet vīza ir noteikti jātaisa caur kādu uzņēmumu, tātad caur kādu aģentu, kas jums šo vīzu varēs izsniegt un jūs varēsiet iekļūt Balī. Ja jums ir nepieciešams mans aģenta kontakts, es to esmu norādījusi zem šī video. Šis aģents man ir ļoti daudz palīdzējis, viņš ir ļoti uzticams, viņš ir ļoti izpalīdzīgs, arī ar dažādu citu informāciju, kas man bija nepieciešama saistībā ar lidojumu, ar pašu Indonēziju, ar kaut kādām neskaidrām lietām viņš bija ļoti atvērts atbildēt un palīdzēt man. Tā kā es noteikti iesaku, ja tu meklē aģentu uz vietas legāli strādāt Balī var ar kitām. Tās ir atsevišķi tipa vīzas, kas ir uz gadu, diviem, kitas arī ir ļoti dažādas. Tur ir vērts papētīt, ja tevi interesē. Mums šobrīd nebija vajadzīgs kārtot kitas un arī neesam pagaidām tā padziļinātāk interesējušies, bet ja tev tas ir aktuāli, tad tu noteikti vari par to vairāk painteresēties. Ar biznesa vīzu šeit oficiāli nav iespējams strādāt. Runā, ka no jūlija Balī varētu būt atvērts arī turistiem, respektīvi nebūtu vajadzīga biznesa vīza, lai iekļūtu Balī. 30 dienas šeit dzīvot būtu pilnībā bez maksas un bez nekādām vīzām, bet šobrīd nav pilnībā nekas apstiprināts. Un Balī tas ir ļoti raksturīgi, tāpēc uz to nevar paļauties. Protams, jāsako līdzi šai informācijai, ja tu vēlies tuvākajā laikā doties uz Balī, tad varbūt ir vērts uzgaidīt līdz jūlijam un paskatīties, varbūt tiešām atver šīs robežas, bet manuprāt šobrīd varētu pat atkal atlikt. Bet tas ir tikai mans viedoklis, es tiešām nezinu un nav paredzams tas, ko Indonēzijas valdība izdomās un ko viņi paziņos. Pār naktsmītnēm, pār dzīvošanu šeit. Ja tavs plāns ir šeit palikt ilgstoši, tad, protams, ir ļoti daudz pilsētas šeit, kurās var palikt un kurās būs salīdzinoši ērti, komfortabli, skaisti, bet kā izvēlēties to īsto un kura šobrīd ir tāda top vieta, kur ir visērtāk, kur vilām ir vislabākie piedāvājumi, kur ir tu pludmalē, ja tas tev ir aktuāli. Tādas divas top pilsētas šobrīd, kur apmesties ilgstoši, ir Ubuda un Čangu. Šīs pilsētas ir salīdzinoši atšķirīgas, viņas nav tālu viena no otras, aptuveni 40 minūšu braucienā. Ubuda ir vairāk vidienā un Čangu ir pie okeāna. Tev noteikti ir jāsaprot, kas ir aktuāli tev, vai tu esi viens, vai ar ģimeni, vai tu vēlies sērfot, vai tu vēlies būt vairāk džungļos un vidienē, un izbaudīt jogas, dažādas meditāciju prakses, spirituālo pusi. Bet atkal, ja tava ikdiena ietver sērfošanu, tad es ieteiktu apmesties Čangu. Šī ir tāda kā sērfa meka. Čangu pludmale nebūs no Balī skaistākajām pludmalēm. Tā nav balto smilšu pludmale. Tā kā to ir vērts saprast. Lai nav tā, kad nākas vilties atbraucot uz šejieni. Ja tu esi pilnīgs pludmales cilvēks, tad iesaku apmesties Balī dienvidos, kur atrodas tādas pilsētas kā Uluvatu vai otrā pusē Nusa Dua. Šajā apgabalā būs ļoti skaistas pludmales, balto smilšu, zilāko ūdeņu pludmales, bet atkal varbūt kafēnītes nebūs tik daudz, nebūs tik daudz cilvēki apkārt, kā piemēram šeit Čangu, kur ir vairāk sakoncentrējušies visi, un viss arī ir pa lielam baļā šobrīd Covid laikā, tāpēc ir jāizvērtē, kas ir tās prioritātes, tāpat arī, piemēram, Nusa Dua reģionā, ja gribās apmesties, tad ir jāsaprot, ka tas ir vairāk tāds
resortu reģions, tur būs ļoti daudz ekskluzīvas vilas un tur būs pilnībā cita noskaņa nekā citās Balī daļās. Mums sākotnēji bija plāns apmesties Nusa Dua reģionā, bet šobrīd esot šeit pusgadu, es saprotu, ka tas ir pilnībā kaut kas cits un kaut kas tāds, kas atkal nebūtu pilnībā priekš mums. Mēs gribam īsto Balī, mēs gribam apkārt vidi, kur ir daudz cilvēku, un ir foršas kafēnīcas, coffee shopi, kaut kādu pasākumu notiek vairāk, tad tas ir atkal Čangu, kur mēs esam tagad, un Nusa Dua ir pilnībā mierīgs. Priekš mums tas ir galamērķis, kur var aizbraukt tādās kā brīvdienās. Tā ir patiešām skaista vieta, bet tā nav vieta, kur mēs gribētu dzīvot ilgstoši. Tāpat arī, ja tu šeit esi atbraucis ar savu attālināto darbu un tu vēlies darboties onlainā un tev ir nepieciešama kaut kāda vieta, kur to darīt šeit Čangu, ir ļoti daudz šīs coworking vietas, kas ir ļoti skaistas, stilīgas, modernas, pielāgotas visām tavām vajadzībām. Tāpat arī, ja tu vēlies sportot un tu ej uz džimu regulāri, tad arī šeit Čangu tev ir neskaitām daudz piedāvājumu, tev ir vietas, no kurām tu var izvēlēties, kur tu vēlies doties. Šeit principā ir viss. Šo vietu es varu salīdzināt ar tādu kā māju sajūtu, kas man ir atkal no Eiropas, ar komfortu, kas šeit ir. Mēs tomēr esam tropos, mēs esam ļoti tālu no mūsu mājām un nav daudz tādu lietu, kas šeit nebūtu, kas būtu mājās un tas atkal sniedz, jā, to sajūtu par mājām šeit vairāk. Tāpat arī medicīniskā aprūpa šeit ir dažādākās slimnīcas. Un ja nu kaut kas atgadās, šeit tiešām ir drošības sajūta, ka būs, kas palīdz un tāpat arī diezgan augstā līmenī un attiecīgi nebūs jāuztraucās arī par tādām lietām. Tad tieši par villām. Šeit Čangu būs daudz lielāka iespēja atrast tieši sev vēlamo gan pēc izskata, gan pēc cenas, gan pēc lokācijas. Tiešām ļoti, ļoti liels piedāvājums. Es domāju, ka katrs var atrast savu vēlamo variantu tieši šeit. Tāpat arī ļoti bieži man ir jautājums, kur meklēt villas. Ilgtermiņa dzīvošanai šeit es iesaku noteikti nemeklēt tās booking.com. Tas ir vairāk priekš īstermiņa. Kas īstermiņam ir ļoti labs variants, tur var atrast foršas villas, labas cenas, bet atkal ilgtermiņam tas ir cits stāsts. Tas, ko es iesaku un tas, ko es esmu šeit dzīvojot sapratusi, kas ir viss foršākais variants, ir Facebook grupas. Tātad ir atsevišķi Čangu villas grupa. Ir pa visu Balī villa grupa. Visu var atrast Facebookā. Apakšā zem šī video es norādīšu arī pāris linkus ar grupām, ko var izmantot, bet tu vari atrast arī noteikti vēl daudz citu grupu šādu. Tur cilvēki liek savus variantus, tur tu pats vari iepostot un meklēt pēc saviem kritērijiem, ko tu vēlies, kādu cenu, kādu atrašanās vietu, visu salikt un tad vienkārši gaidīt to, ko tev piedāvā. Tāpat arī var skatīties Airbnb, bet es domāju, ka tās cenas būs salīdzinoši augstākas un piedāvājums būs salīdzinoši mazāks, jo ļoti daudz vietējo neizmanto to šo saitu, viņi tieši liek šajās grupās savas villas un tur arī viņas tālāk izīrē. Viņiem nav nepieciešams izmantot tādus saitus kā Airbnb vai citus mājokļu izīrēšanas saitus. Nedaudz par pārvietošanos. Pārvietojās šeit principā visi ar rolleriem. Protams, šeit ir arī mašīnas, bet es neieteiktu ņemt mašīnu. Protams, varbūt, ja jums ir 3 bērni, tad tās būs variants. Ar mašīnu būs daudz ilgākā nokļūšana no punktā līdz punktam B. Varbūt tālākos pārbraucienos ir forši, bet ikdienas braukāšanā es tomēr iesaku rolleri. Ja bērniņš ir pavisam maziņš, to var likt ergo somā vai slingā vai kā citādāk. Tā arī šeit ļoti daudz mammas braukā ar saviem mazākiem bērniņiem, kad bērns ir paudzes, tas var sēdēt vai priekšā vai aizmugurē. Dažādākos veidos vietējā vispār brauc ar 5 bērniem uz rolleri ir redzēt visādi interesanti skati. Protams, tas nav tas, ko es iesaku, bet tiešām, ja ģimene nav ļoti liela ar daudz bērniem, tad rollers noteikti ir top variants. Lai brauktu šeit ar rolleri, ir nepieciešamas tiesības. Latvijā mēs esam izņēmuši internacionālās tiesības, CSDD to var izdarīt, un šeit
tas darbojas. Nav nepieciešams motocikla kategorijas tiesības, der automobīļa tiesības. Tas tāds mazais info par Balī lietām šeit. Ja tev ir vēl kaut kādi jautājumi, droši rakst komentāros. Varbūt, ja ir kaut kādi vēl bieži uzdoti jautājumi, es varu uztaisīt vēl kādu video, kaut ko paskaidrot detalizētāk. Tā kā jā, paldies tev, ka tu skaties. Tiekamies nākamajā video. Atā!